Mēs bieži lūdzam par saviem tuviniekiem, par apkārtējiem cilvēkiem un gribam, lai viņi visi būtu izglābti. Vai Dievs nevar izdarīt pats to? Nu, viņš mīl visu pasauli, Jēzus Kristus nāca uz krustu, bet Dievs nevar tā izdarīt, lai visi būtu izglābti cilvēki. Nu, viņš ir izdarījis visu. Jēzus Kristus ir izpirts visus cilvēkus. Viņš nomirs par visiem cilvēkiem, jo tā Dievs pasauli mīlēs, ka viņš devis savu vienpiedzimušo dēlu, lai neviens, kas viņam tic, nepazust, bet iegūtu mūžīgo dzīvību vai dabūtu mūžīgo dzīvību. Tātad no viņa puses ir, kā Jēzus saka, kad es augšām celšos, tad es visus vilkšu pie sevis. Viņš velku visus, bet te atkal ir cilvēka griba. Un tas ir tas, ka Dievs ir ļoti suverēns. Un viņš dara no savas puses visu iespējamo, lai cilvēks būtu izglābts. Bet tur ir izvēle. Bībelē teikts, ka viņš aicinājis no tumsas savā brīnišķīgajā gaismā. Viņš ir aicinājis, bet vai atsauksimies? Ja? Ir daudz aicināt, bet tur beigās var redzēt, ka nav izredzēts. Kas nav izredzēts, kas neatsaucās. Izredzēti tie, kas atnāca pie galda un ies, o, šie ir izredzēti. Tāpēc, ka viņš pats izdarīja to, ka viņš noticēja un viņš atnāca, viņš uzticējās tam, ko kungs bija teicis. Bet citiem ir šī pasaule, šis grēks, viņš bija mīļāks nekā Dievs. Un tāpēc, ko cilvēks ir izvēlējis, kam viņš kalpos, un no tā ir atkarīgs tālāk, kā viņš pavadīs mūžību. Tāpēc te ir tā ticība, kurai ir jābūt. Un tāpēc Dievs nu, visu dara. Viņš ir iedevis rakstus, viņš iedevis ir dabu, viņš ir iedevis dzīves situācijas, kurās tu varēji aiziet bojā, bet Dievs tevi pasargājis. Tad viņš stāv pie durvīm un klaudzina. Bet kas sadzird šo balsu un kas durvis atdara, tā ir atkal tava izvēle. Atvērt durvis vai neatvērt, vai Dievs tā arī paliks aiz durvīm. Un tā tur ir neatvērs viņam savus durvis. Un tā arī aizies mūžībā, bet ne tanī, kuru Dievs gribēja aizies uz zēli. Tāpat jau mums jālūdz ir par visiem. Mums jau tāpat tā kā ir patstāvīgi jālūdz par tuviniekiem un visiem cilvēkiem. Nu noteikti jālūdz par to, lai viņi ir atbrīvoti no tās tums, jo Sātans ir tas, kurš apstulbo viņu prātus, apstulbo, lai ienaidnieks atkāpjās. Mums ir jālūdz, mums ir jādara mūsu darbs, ko mēs varam, lai Dievs varētu arī tālāk darboties ar šo cilvēku sirdīm, lai šiem cilvēkiem nu, nāktu šīta gudrība, nāktu šīta atklāsme. Un ļoti svarīgi, lai tie ticīgie, kam ir neticīgie radinieki, tuvinieki, stāvētu šī apsolījuma, ka tici uz to kungu, tad tu un tavs nams tiksiet pestīti apstuļu darbu grāmatu 16.31. Ja? Ka tici uz to, stāvi uz to un uzvedies pareizi, jo žēl par tiem cilvēkiem, kuri neiet pie Dieva, tāpēc, ka viņi satikušies ir ar cilvēkiem, ar kristiešiem, un viņiem tas ir baigais piedalusības akmens, un tas ir ļoti slikti, ka aizies uz pazūšanu, kā rakstīts, ka tavs pazūd cilvēks ēdiena dēļ, ka piedauzās, ka tu kaut ko dari, vai kāds dzer pa klusos un iet uz baznīcu, ja, un kādi radnieki zina, kādu viņš dzīves veidu ved, ka pavisam otrādīgi, ka pavisam, nu, ne tā, kā Dievs ir teicis. Nu, cilvēks saprot, kā kristiešiem jāuzvedās, un viņi redz, ka pavisam tā nav pat vēl sliktāk nekā mēs viņu var pateikt. Tad viņi saka, priekš kā man jāiet pie Dieva? Nu, tas ir tas klupšanas akmens, ko arī es teicu, ka tādiem, ar ko nāk šīta piedauzība, labāk dzirnakmeni kaklā un noslīcināt. Ir daudz stāsti dzirdēti, ka cilvēku lūcis dzīvi un nekā nav, bet pirms miršanas cilvēkam tā sirds atmaikst, viņš pieņem Jēzu. Kāds teica tā, ka tu esi pateicis grēciniekam par Dievu, tas saka Dievam par grēcinieku. Protams, ļoti svarīgi ir, lai mēs neesam tie, kuri tā kā velk to grēcinieku. Mēs tā kā ar spēku stumjam ārāc reiz uz grēksos, ja cilvēks atnāca uz draudzi, ja? Lai cilvēkam ir tā atziņa, ka Jēzus ir mans glābējs, esmu grēcinieks, ka man ir vajadzīga piedošana. Lai tas nav, ka cilvēks vienkārši izgājis, tāpēc, ka viņam tā kā bija radīts spiediens uz viņu kaut kāds. Viņam ir jānāk pašam pie tā. Skatoties ar Bībeli, Dievs tā nekad, Jēzus Kristus nekad neuzspiedē. Vienmēr bija jautājums, vai tu gribi? Vai tu gribi būt iedināt, vai tu tici tam? Jā? Un ja cilvēks tu saka no savas sirds, tad tā ir patiešām tā ticība un tā mīlestība pret Jēzu. Un galvenais tieši tā, lai mēs arī nespiežam to cilvēkam, jo man arī bija tādi gadījumi, ka es kaut ko mēģinu, bet saprotu, tas tukšs. Viņš ir kā piekrīt kādām emocijām, bet iekšē viņam nenotiek tas. Nav atzīmšana tāpēc. Viņš to izdarīs
priekš tevis. Vai tāpēc, ka mācītājs nu, tā aicināja, viņš ir tāda, viņš ir tik foršs, nu, negribēs viņam atteikt, jā, ne tāpēc. Jā, tāpēc mums ir galvenais lūgt par visiem saviem tuviniekiem un būt par piemēru, lai viņi redz, ka mēs esam arvien vairāk un vairāk Kristus līdzībā. Lai es Dievs bagātīgi svētī.